Re, viss ēters ir te! Bet nedaudz vairāk nekā mēneša laikā Latvijas iedzīvotāju portālā ziedojuši gandrīz 900 000 eiro Bayraktar droni iegādēja Ukrainas armijas vajadzībām. Un kopumā gan nepieciešami ir 5 000 000 eiro, bet situācija frontē mainās strauji un rodas aizvien jaunas vajadzības. Tādēļ ziedojuma akcijas iniciatori piedāvās savāktos līdzekļus novirzīt citām vajadzībām. Turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Turcijā ražotie Bayraktar droni kļuvuši par tādu kā Ukrainas militārās pretošanās simbolu. Lietuvā un Polijā jau norisinājušās akcijas, kuru ietvaros savākti līdzekļi šo dronu iegādai Ukrainas aizstāvjiem. Līdzīgu kampaņu Latvijā sāk arī mūziķis Ralfs Eilands. Es domāju, ka mēs būtu savākuši ilgākā laikā, protams, taču sākumā jau apzinājos, ka tas nebūs tik ātri, kā tas notika Lietuvā, Polijā, citās valstīs mēs neesam tik daudz iedzīvotāji. Taču Ukrainas aizstāvi gaidīt nevar, tādēļ kampaņas iniciatori kopā ar Ukrainas vēstniecību un aizsardzības ministriju piedāvā novirzīt savāktos līdzekļus citiem pirkumiem. Viena Bayraktara vietā iegādāties Ukrainas armijas vajadzībām vairākus komplektus ar mūsu valstī ražotajiem Atlas Pro izlūku droniem. Tiesa, ziedojuma mēķi drīkst mainīt tikai ar ziedotāju atļauju. Ziedojuma droni iegādēji šobrīd ziedojuši jau vairāk nekā 50 000 iedzīvotāju un uzņēmumu. Tad ziedotājiem savērtākā veidā ir jāsazinās ar labdarības organizāciju Ziedot LV. Parasti tas ir uz e-pastu, ziedot, izsakot savu vēlmi, nosaucot vārdu, uzvārdu, uzrakstot un ziedot to summu, lai mēs varētu pārliecināties, ka tiešām cilvēks ir ziedojis. Personas, kas nepiekrīt ziedojuma mērķa maiņai, savu ziedojumu varēs saņemt atpakaļ. Ukrainas vēstnieks Latvijā pauž pateicību Latvijas sabiedrībai par neatslāpstošo atbalstu. Bez šī lielā ziedojuma projekta Bayraktar iegādei mums norisinās ļoti daudz citu pasākumu. Pirms divām dienām sadarbībā ar aizsardzības ministru nosūtījām ļoti lielu kravu uz Ukrainu. Paralēli Latvijas nevalstiskās organizācijas uz Ukrainu nosūtījušas jau 700 mašīnas. Vietējā Ukraiņu organizācija Viči nu pat atgriezās no Ukrainas, kur nogādāja kārtējo kravu. Es nedomāju, ka atbalsts atslābis. Latvijas sabiedrība apzinās Krievijas radīto apdraudējumu un palīdz mums visvairāk Eiropā un pasaulē. Akcijas organizatori jautāti, vai nākotnē atkārtoti mēģinās iegādāties Ukrainai Bayraktar, pauda cerību, ka karš drīzumā beigsies un nākamā kampaņa jau būs nevis ieroču iegādei, bet gan, lai palīdzētu pēc kara atjaunot Ukrainu. Ģirds Zvirbulis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.